Tātad jums ir dots uzdevums. Cilvēkiem ir iespējams dažādi matu līnijas pieres daļā. Dominantā alēle H nosaka matu ķīļu veidošanos pieres daļā, bet recesīvā alēle mazais H vienlaid matu līnijas veidošanos. Kāda ir varbūtība, ka bērnam būs matu ķīlis, ja tēvam ir matu ķīlis, viņš ir homozigotisks, bet mātei ir vienlaidu matu līnija? Lai atrisinātu šādu uzdevumu, vispirms ir jāuzraksta vecāku genotipi. Sākam ar lielo burtu P. Šo ir viegli atcerēties, jo angļu valodā vecāki ir parents. Tad uzrakstām sievišķo simbolu un uzrakstam mātes genotipu. Uzdevumā dots, ka mātei ir vienlaidu matu līnija, un vienlaidu matu līniju nosaka recesīvā alēle. No visiem iespējamiem genotipiem, un tādi mums ir 3, recesīvā pazīme izpaudīsies tikai tad, ja abas alēles būs recesīvas. Tātad mātei ir šāds genotips. Uzrakstam un tad liekam krustošanas zīmi. Vīrišķo simbolu uzrakstām un tad ķeramies klāt pie tēva genotipa. Tēvam ir matu ķīlis, bet abi šie genotipi nosaka matu ķīļu veidošanos, jo pilnīgas dominēšanas gadījumā pietiek ar vienu dominanto alēli, lai pazīme izpaustos. Tāpēc uzdevumā ir precizējums – homozigotisks genotips, kas nozīmē, ka abas alēles ir vienādas. Vienāds ir tikai šajā gadījumā, bet šādu genotipu mēs sauksim par heterozigotisku. Arī mātes genotips, protams, ir homozigotisks, jo abas alēles arī ir vienādas, bet tas ir homozigotisks pēc recesīvās pazīmes. Ar vecāku rindiņu esam tikuši galā. Nākamā ir dzimumšūnu, jeb gametu rindiņa, ko apzīmē ar burtu G. Atceramies, ka dzimumšūnās ir puse no ģenētiskā materiāla. Puse no 2 alēlēm ir 1 alēle, bet te mums ir jānorāda visi iespējamie varianti. Mātes gadījumā ir viegli, jo viņa var dot tikai 1 recesīvo alēli. Nav 2 reizes jāraksta. Un arī vīrišķajās dzimumšūnās, jeb spermatozīdos, var nonākt tikai 1 veida alēle, šajā gadījumā dominantā. Ja tēvam būtu heterozigotisks genotips, jūs rakstītu gan dominanto alēli, gan recesīvo alēli. Tātad, tagad mums ir iespējamo pēcnācēju rindiņa. To apzīmē ar F1. Lai rastos pēcnācējs, dzimumšūnām ir jāsaplūst, un ģenētiskais materiāls apvienojas. Apvienojam mātes recesīvo alēli ar tēva dominanto, bet atceramies, ka dominantā jāraksta pa priekšu, un mēs esam ieguvuši, ka šādiem vecākiem bērni var būt tikai ar šādu genotipu. Tātad 100% bērnu būs heterozigotiski, un viņiem izpaudīsies dominantā pazīme. Tātad viņiem būs matu ķīlis. Uzdevums atrisināts. Ja mēs paturpinātu šo variantu, ka tēvs bija heterozigotisks, tad tur jau parādās varianti. Var gadīties, ka šis spermatozīds apaugļo olšūnu, tad pēcnācēji būs heterozigotiski, bet var gadīties, ka šis spermatozīds apaugļo olšūnu, tad pēcnācēji būs homozigotiski pēc recesīvās pazīmes. Visi pēcnācēju varianti kopumā veido 100%. Mums ir 2 varianti. Tad 50% bērnu būs matu ķīlis, bet 50% bērnu būs vienlaidu matu līnija.